stāvu karstumā izvairos no saules. Nu, ko tāds kautrīgs? Nu, pasmaidi, atslābinies, nāc pie manis. Es saku, Sauli, cik man tev reizes jāsaka, man tu nepatīc. Nē, nozīmē, nē. Viņa izvelk, nē, konvertētāju par jaunu. Saku, un tagad? Es saku, nu labi, pirnai. Kamēr klīrējos, izrādās vilciens jau aizbraucis Sauli parbijusies spīķeros ar saviem īstajiem draugiem. Čo smotriš, suka? Мы нормально отдыхаем, праздник, лига. Я работаю 28 часов.